Šajā dienā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 2. Nodaļā no 1. Līdz 12. Pantam. Kad Jēzus piedzima Jūdejas Betlēmē ķēniņa Heroda laikā, redzi no austrumiem Jeruzālimē ieradās gudri vīri un jautāja, kur ir jaunpiedzimušais jūdu ķēniņš? Mēs viņa zvaigzni redzējām austrumos un atnācām viņu pielūgt. To dzirdējis ķēniņš Herods ļoti uztraucās un visa Jeruzālēma līdz ar viņu. Sapulcinājis visus tautas virspriesterus un rakstu mācītājus, viņš izjautāja tos par vietu, kur Kristum bija jāpiedzimst. Tie viņam sacīja, Jūdejas Bētlēmē, jo kungs caur pravieti ir sacījis, un tu, Bētlēme, Jūdas zemē, tu nebūt neesi mazākā starp Jūdas galvenajām pilsētām, jo no tevis nāks valdnieks, kas ganīs manu tautu, Izrēlu. Tad Herods slepeni ataicinājis gudros, rūpīgi tos izjautāja par zvaigznes parādīšanās laiku, un viņš tos sūtīja uz Bētlēmi un sacīja, ejiet un visu izjautājiet par šo bērnu. Kad jūs viņu atradīsiet, pavēstiet to man, lai arī es varu iet viņu pielūgt. Uzklausījuši ķēniņu, tie aizgāja. Un redzi, zvaigzne, ko tie bija redzējuši austrum zemē, gāja tiem pa priekšu, līdz nonāca un apstājās virs tās vietas, kura bija bērns. Kad tie zvaigzni ieraudzīja, tos pārņēma milzīgs prieks. Iegājuši tajā namā, tie ieraudzīja bērnu kopā ar Mariju, viņa māti, un nokrituši ceļos tie viņu pielūdza. Tie atvēra savas dārgumu lādes un pienes viņam dāvanas – zeltu, vīraku un mirres. Sapnī brīdināti pie Heroda neatgriezties, tie devās atpakaļ pa citu ceļu, uz savu zemi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pēc tam, kad apmēram 40. Gadā pirms mūsu ēras Herods Lielais bija konsolidējis vāru savās rokās, Romas senāts viņam piešķīra titulu Jūdu ķēniņš. Kā impērijas vasalis viņš valdīja 33 gadus. Mēs jau saprotam, tik ilgi tronī noturēties nepavisam nav vienkārši. Tādēļ Heroda laiku pamatoti var dēvēt ne tikai par izmanīgas politikas, bet arī par tirānijas un despotismu laiku. Cita starpā, lai saglabātu varu un ietekmi, viņš nogalināja savu sievu un divus savus dēlus. Pētnieki ir vienasprātis, ka Herods cieta no ilgstošas depresijas un paranojas. Viņa personīgajā apsardzē bija 2000 karavīru. Bet, lai uzraudzītu situāciju pilsētā un apkopot informāciju par notiekošo un iedzīvotāju noskaņojumu, viņš izmantoja neskaitāmus slepenu policistus un dažāda veida ziņu pienesējus. Taču tas neko nelīdzēja. Neviens nevarēja Herodu pasargāt no viņa paša. Viņš beigās izdarīja pašnāvību. Bailēs no tā, ka par viņa nāvi neviens nesēros, viņš pirms tam esot licis uz Jeruzālemi ataicināt lielu daudzumu cienījamu cilvēku un izdevis slepenu rīkojumu, savas nāves gadījumā viņus visus nogalināt, lai sēras tomēr būtu un pēc iespējas plašākas. Par laimi, Heroda tuvinieki šo vēlmi vēlāk tomēr ignorēja. Redziet, no vienas puses, salīdzinot ar tiem laikiem, mēs mūsdienās dzīvojam daudz labākos apstākļos. Tāda veida valdnieki
un tāda veida valsts pārvaldes vairs nav sastopamas. Un pat ja atsevišķas vietas vai atsevišķa laika posmi vēl ik pa brīdim uzrāda šādas tendences, tā vairs nepavisam nav norma šajā pasaulē. No otras puses, mums jāceras, ka šādas pozitīvas pārmaiņas sabiedrībā nav notikušas un nenotiek pašas no sevis. Visāda veida Hērodi, šie despoti un tirāni, jau nekad neatdod savas pozīcijas labprātīgi. Tā vienmēr ir kāda konfrontācija, kāds izaicinājums, kāds citādāks vēstījums, kas šīs pārmaiņas iesāk, aktualizē, uztur spēkā. Protams, Hērods Lielais arī to zināja. Savulaik arī viņam bija jākonfrontējas ar dažādiem spēkiem, kas gribēja viņam atņemt varu un ietekmi, īstenot savējo. Tādos brīžos ir jāsaprot, kurš ir tavs ienaidnieks, kurš sabiedrotais, kurš ir jātalgo, kurš jāsoda, kurš jātur savā tūmā, bet no kura pēc iespējas ātrāk jāatbrīvojas. Bet šādu ārēju un fizisku konfrontāciju rezultātā varbūt nomainās tirāni un despoti, bet spēles noteikumi un būtība paliek tā pati. Interesanti, ka pirms lielās Franču revolūcijas, 18. Gadsimta pašās beigās, 3% bagātāko cilvēku esot piederējuši 35% zemes. Nu, nav nekāds brīnums, ka notika revolūcija. Pārāk daudz cilvēku, pārāk ilgu laiku, pārāk lielas nabadzības un apspiestības stāvoklī, un skata revolūcijas recepti ir gatava, un maisam gals ir vaļā. Taču mēs sevi mānītu, ja iedomātos, ka mājas darbs nu ir izdarīts, ka caur visām tām dažādajām revolūcijām 19. un 20. Gadsimtā mēs beidzot esam uzcēluši sev daudz labāku pasauli. Izrādās, piemēram, 2017. Gadā Amerikas Savienotajās valstīs 1% bagātāko cilvēku piederēja 39% visas sabiedrības turības. Proporcija vēl sliktāka nekā pirms lielās Franču revolūcijas. Citiem vārdiem, nekas jau būtiski nemainās, ja vienu patvaļu nomaina otra, ja vienu nevienlīdzību nomaina citu. Un mēs saprotam, ka līdztekus valsts politiskās iekārtas maiņai ir jānorisinās pārmaiņām arī cilvēkos. Mūsu uztverē, mūsu domāšanā, mūsu vērtībās. Un šo patiesību pamazām sākam apjaust arī mēs paši. Mēs jau zinām, viena lieta ir izveidot savu valsti vai atgūt politisku brīvību pēc daudz gadu okupācijas, bet cita lieta ir mācēt šo brīvību īstenot atbildīgā, visai sabiedrībai labvēlīgā veidā. Un līdz ar to runa nav vairs tikai par pārvaldes formām, iekšzemes koproduktu, nodokļu politiku. Runa beigās ir par cilvēku, viņa egoismu, viņa bailēm, viņa briedumu, viņa atvērtību, viņa uzticēšanos. Īstajai konfrontācijai un pārmaiņām ir jānotiek cilvēka dvēseles un gara līmenī. Tur ir saknes pozitīvām un ilgtspējīgām pārmaiņām arī
beigās redzamajā, attiecību, politikas, pārvaldes līmenī. Tieši par to, manuprāt, ir zvaigznes dienas stāsts. Jo redziet, kad Hērods no austrumu gudrajiem izdzirdēja par jaundzimušo jūdu ķēniņu, viņam likās, ka atbilstošākais veids, ko lietas labā varētu darīt, būtu šo bērnu nogalināt. Viņš savā neprātā vairs nespēja saskatīt atšķirību starp īstām un iedomātām briesmām. Viņš neredzēja, ka jau kādu ilgāku laiku viņa lielākais ienaidnieks ir viņš pats sev. Viņa varas kāri, viņa ambīcijas un ar to cieši saistītās bailes, paranoja to visu pazaudēt. Protams, daudz vieglāk ir censties apkarot ārējus ienaidniekus, nekā izcīnīt iekšējas cīņas. Šajā ziņā mēs visi esam nedaudz līdzīgi Hērodam. Viņa gadījumā bailes un paranoja pat vēl būtu saprotams, jo lielāka vara un amats, jo lielāka iespējamība, ka to varētu iekārot arī kāds cits, lai ko tas maksātu, lai kādām metodēm tas būtu jāiegūst. Valdnieka tronis jau nekad nepaliek tukšs. Karalis ir miris, lai dzīvo karalis. Bet kā ir ar mums? Vai mūsu ikdienas bailes tiešām ir pamatotas? Vai mums ir kādi ienaidnieki, kuri to tik vien perina, kā dabūt mūsu no ceļa, ieņemt mūsu vietu, un mums savukārt katru dienu jādomā, kā atvairīt viņu uzbrukumus, neitralizēt viņu ļaunos nodomus? Diezin vai mēs atrodamies tādos amatos un tādās pozīcijās. Arī šajā gadījumā lielākais ienaidnieks visdrīzāk esam mēs paši sev. Ja nu tiešām ir jāizcīna kādas cīņas, tad tās ir iekšējas. Atcerēsimies Pāvila rakstīto vēstulē Efeziešiem, ka mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm, bet pret varām un spēkiem, pret šīs tumsas pasaules valdniekiem un ļaunuma gara spēkiem debesīs. Un neļausimies maldināties un meklēt Pāvila piesauktās varas un spēkus kaut kur ārpus sevis. Kur tad ir tie ļaunie spēki mums apkārt? Runa ir par notiekošo mūsos. Par to Pāvils runā. Par to, kas notiek mūsu iekšējā pasaulē. Tas, kā mēs domājam, kā mēs uztveram, kā vērtējam, tas, par ko esam pārliecināti, kam ticam, kas mums šķiet būtisks, vērtīgs, tie ir tie neredzamie, bet ļoti jaudīgie spēki, kuri ietekmē to, kā katrā konkrētā situācijā mēs reaģējam, kā mēs jūtamies, kā mēs rīkojamies beigās. Un tieši tie nereti ir mūsu vislielākie ienaidnieki. Tie iekšējie, mentālie, psiholoģiskie, garīgie procesi un efekti, kādus tie rada mūsu dzīvēs. Hērods, slaktējot savus īstos un iedomātos pretiniekus, tajā skaitā pats savus ģimenes locekļus, viņš jau necīnījās par savu fizisko izdzīvošanu. Viņš cīnījās, lai iegūtu varu. Viņš cīnījās, lai nosargātu varu. Un kādēļ? Tāda acīmredzot bija viņa ticība. Viņa pārliecība,
ka bez absolūtas varas un kontroles dzīve nav iespējama. Un ne jau tikai tāpēc, ka vara un kontrole nodrošina viņam greznu ikdienu. Nē. Pie greznas un nodrošinātas dzīves Herodam bija iespēja tik pa laikam. Bet viņš pie tā neapstājās. Viņš gribēja būt jūdu ķēniņš. Viņš gribēja būt noteicējs par visu, cik vien Romas impērija to viņam vispār ļāva. Bet ko vērta ir tāda dzīve? Jo vienā brīdī sirds dziļumos tu vienalga saproti, lai cik politiski izmanīgs tu būtu, lai cik miesas sargu tev būtu, lai cik slepeno ziņu pienesēju, lai kādas pīles un bagātības tev piederētu, tu visu nokontrolēt nevari. Nav iespējams. Un kamēr tu to nesapratīsi, kamēr tu to neatlaidīsi, kamēr izmisīgi gribēsi turpināt visu kontrolēt, tavas iekšējās bailes un nedrošība un agresivitāte tikai pieaugs. Un lūk, vienā brīdī vērsīsies pret tevi pašu. Bet uz mirkli iedomāsimies, ka zvaigznes dienas stāsts bija Herodas sapnis. Sapnī, kā zināms, cilvēks dažkārt mēdz piedzīvot to, kas viņam ir ļoti aktuāls un ar ko viņš ikdienā netiek galā. Ja jūs esat dzirdējuši sakām, ka rīts gudrāks par vakaru, tad tas ir tādēļ, ka miegā aktīvā apziņa ir atslēgta, un zemapziņa nereti cilvēkam piedāvā tādus risinājumus un atbildes, kurus viņš citādi nav spējīgs sadzirdēt un pieņemt. Tad lūk iedomāsimies, tas bija sapnis. Pie jūdu ķēniņa Heroda ir ieradušies neparasti izskata cilvēki. No tālas neparastas zemes un jautā neparastu lietu. Šeit kaut kur esot jābūt jaundzimušajam jūdu ķēniņam. Vai Herods nezinot, kur šo bērnu var atrast? Esot atspīdējusi kāda neparasta gaisma, kas esot norādījusi uz ķēniņa pili. Kur ir šis bērns? Un lūk, jautājums, ar kuru Herods tiek konfrontēts, ir iespējams viens no vissvarīgākajiem tajā brīdī viņa dzīvē. Vai šeit, Herod, tavā pilī, ir iespēja piedzimt kam jaunam? Vai šeit, tavā pilī, ir iespēja piedzimt jaunam cilvēkam? Vai tu vari piedzimt no jauna? Atcerēsimies Jāņa evaņģēlijā aprakstīto farizēja Nikodēma sarunu ar Jēzu. Pēc tam, kad Jēzus viņam bija apliecinājis, ka neviens nevarot redzēt Dievu valstību, kamēr nesot piedzimis no jauna, Nikodēms prātoja, kā cilvēks var piedzimt vecs būdams? Vai tad otrreiz var ieiet savus mātes miesās un piedzimt? Nedz toreiz Nikodēms, nedz savulaik Herods, acīm redzot nebija spējīgi saprast, ka lai cilvēka dzīvē varētu notikt, kas patiesi labs un pozitīvs, pārmaiņām, pirms ir jābūt iekšējām.
Tikai tā cilvēks vispār to labo spēj ieraudzīt un novērtēt. Viņiem bija grūti atzīt, ka šādas pārmaiņas ar cilvēku var notikt jebkurā vecumā. Viņiem bija grūti to atzīt, jo tas nozīmētu pieļaut pārmaiņu iespējamību arī viņu pašu dzīvēs. Bet dažkārt mēs nemaz to negribam. Un viņi tā arī nespēja noticēt, ka īsta brīvība, īsta dzīves garša un prieks rodas ne jau tad, kad tu kontrolē savu un citu cilvēku dzīves, bet tieši tad, kad tu ļaujies Dieva labvēlīgai klātbūtnei. Pamanīsim šajā stāstā, ka tajā neparastajā sastapšanās reizē Herodam jau neviens neprasīja atteikties no ārējās varas. Viņam vienkārši bija jāļauj piedzimt citādākam jūdu ķēniņam, mazam bērnam. Ļaut sevī piedzimt bērnam, kurš nebaidās no pasaules, kurš ir atvērts dzīvei un uzticis, ka pasaule ir laba vieta, kur dzīvot. Zvaigznes diena ir par to, ka katram cilvēkam kādā dzīves brīdī atspīd neparasta gaisma un tiek dota kāda neparasta iespēja iekšēji sākt dzīvi no jauna. Un tas ir jautājums, kuru piedzīvo Hērods, un tas ir jautājums, kuru piedzīvojam mēs. Vai šeit, tavā pilī, tavā mājvietā, tavā dvēselē, ir iespēja piedzimt kam jaunam? Un zvaigznes diena saka, ir. Āmen.